pasaules čempionāts street fishingā, sacensību bāze. Varam redzēt, ka viņi sagatavojuši izklaides dienai. Tur ir kastinga mērķi, fīderistu stacijas, mānekļu testēšanas baseins. Neko pat var laivā iesēsties. Karpinieki ekipējums arī. Tad ir veikaliņi. Veikaliņi. Visi vietēji veikali atbraukuši tirgoties. Nu, mēs gan esam te pat pie ezera pilsētas centrā. Neko var pilsētu redzēt. Tāpēc arī viņiem ir viegli šeit tirgoties. Bet idejas, ko paņemt priekš mūsu mačiem. Jānis gatavojās silda kājas skriešanai street fishing Latvijā. Un re, kur ir pārējais sacensību dalībnieku, lēnām stājās uz startu. Un drīz būs lielais street fishing sprints. Te suvenīrus tirgo. Te var pastīties lokālās zivis. Sameņi un karpas. Tie ieskaitē neiet. Basi un asari. Tie ieskaitē iet.